Čau visiem! Te es, Andris Kojamets, raidījuma dzīvesdarbs vadītājs, un kā jau jūs nojaušat, mēs šobrīd filmēsim konkursu izlozi. Konkurss bija pavisam vienkārši, īstenībā mazliet tāds āķīgs, un jautājums bija tāds, kur kivī peldās? Un tad pareizi atbildi, lūk, šis te melnais kivī peldās šeit pat mūsu Rīgas kanālā. Vienīgi šobrīd viņš nepeldās, jo ūdens līmenis nav pacēlies tik augsts, lai peldētos, bet nu, reizēm viņam sanāk peldēties. Un tad nu, izlozēsim no 30 cilvēkiem, kur pareizi atbildēja, vienu laimīgo, kurš vinnēs lūk šo te lielisko darbu. Nu tad lozējam. Skatāmies, laimīgais vai laimīgā ir Nikita Rubins. Nu ko, Nikita, apsveicam, tu esi iegūst šo lielisko kivī darbu. Mēs ar tevi noteikti sazināsimies, kā tu vari tikt pie šī darba. Un paldies visiem, kas piedalījās konkursā. Noteikti piedalīties vēl kādā mūsu konkursā. Ceram, būs vēl vairāk tādu. Pavisam drīz arī gaidām pārsteigumu no mums un sadarbībā ar Street Shopu, kā nekā tuvojamies, strauji tuvojamies mūsu pirmajam pieciemniekam. Paldies jums visiem, ka atbalstat mūs un padodat informāciju par mums tālāk. Tā kā, jā, paldies un atā!